Ar plašu un daudzveidīgu svētku programmu Kalsnavas arborētumā aizvadīti jau par tradīciju kļuvušie peoniju svētki. Vēlais pavasaris un vēsais laiks ietekmējis peoniju ziedēšanas laiku, taču lielākoties tas nemazina svētku noskaņu, un Kalsnavā sabraukušie patiešām izbaudīja īstus svētkus visai ģimenei. Es galvenais domāju, kā lai mājās visu aizved, kad neizraksta no mājas grāmatas. Šitā atkarība no puķiem ir drausmīga. Bet kā svētki kopumā? Skaisti, protams. Šogad gan mazāk zied. Bet nu, es vienmēr saku, pujenes jābrauc baudīt ārpus svētkiem. Svētkos varbūt visu pārējo, bet pašas pujenes, tad, kad viena pati, tad tā mierīgi var baudīt. Brīvā dabā kolosāli un brīvā dienā. Kas ir tas, kas tā kā visvairāk ir uzrunājis? Kas ir tas lielākais skaistums? Zaļums un plašums. Un miers. Svētko noskaņa tiešām. Jauki. Jā, labi. Laba diena, ka jauka. Daudz ko redzēt, žēl, ka rododendri tādi vairs nav redzami noziedēši un peonijas vēl nezied. Bet kopumā jau ir labi. Jauki, jā. Paldies par svētkiem. Peonijas svētki ir viens no gaidītākajiem pasākumiem Kalsnavas arborētumā, kas iemantojas daudzu selekcionāru un peoniju draugu ievērību. Tā ir puķa. Tas ir vienreizēji, man pat meita 27 gadi, viņa pilnīgi šogad tā kā samīlējusies peonijās, viņa saka, viss vecais nāk atpakaļ, es saku, vai meitiņ, tu 27 gados to tikai saproti, ka viss vecais nāk atpakaļ. Vecā mamma mums Dainis piedzima iestādīja mamma viņam peoniju rindu tādu pie mājas 60 gadus vienā vietā. Un zied? Un zied, jā. Zied tā, ka... Ja cilvēki saka, ka man mājās tāda prasta bešķirnes peonija, man gribas sacīt tā noteikti ir kāda šķirne, kas ir no vācu muižu laikiem ienākusi Latvijā, jo vācu muižnieci ienāca Latvijā ar savu dārza kultūru, kuras sekas mēs joprojām arī baudam. Peonija ir atgriezusies, un tā tagad ir modes puķe. Un redzat, kad cik daudz ir puķu draugu, kas ir sabraukuši šiem svētkiem, jo ne visas arī zied šodien, bet pašas agrākās ir uzziedējušas, ko neredzēja citu gadu. Pateicoties kolekcijas veidošanas idejas autoram zinātniekam Aldonim Vēriņam, šobrīd Kalsnavā skatāmas teju 240 šķirnes, kuras pakāpeniski savu pilnzieda laiku piedzīvos līdz pat pēterdienai un ilgāk. Par cik mēs piedalāmies arī starptautiskā sēklu apmaiņā arboritums kā tāds, mums ir iespēja arī pasūtīt dažādus sugu peonijas, un mēs to arī izmantojam, un nevienmēr mums no tās mazā zirnīša nelielā, tāda kā puķa zirnīša, tāda lieluma sēkliņas, nevienmēr mums izdodās tas dīkstiņš, un nevienmēr arī mēs sagaidam, jo dažkārt dīkšana ilgst pat 3 gadus, un pēc tam audzējam. Interese par peonijām šogad arborētumā savedusi vairākā 3500 apmeklētāju, kas nevien lūkoja pujeņu daudzveidīgo ziedēšanu, bet arī baudīja plašo svētku programmu ar koncertiem, radošajām darbnīcām un izklēdes iespējām bērniem. Laikam jau bērniem es labāk skatu turnes patika, es arī bišku sēdos drosmi uzkāpu augšā. Izgājām un foršs bija tas tiltiņš pāri tam dīķim, tas bija smuki. Labirints vēl nav izaudzis tik tālu, lai tur noslēptos. Līdz tek uz tam ikvienam bija iespēja gūt atbildes uz jautājumiem par peoniju stādīšanu un kopšanu, kā arī iepazīt citas arborētuma kolekcijas. Ļoti patika ceriņi, ka viņi vēl smaržo un zied šeit, jo mājās mums jau noziedējuši, un peonijas bija nu tāda dažādība, ka nebija redzējis tik daudz viss kopā. Ļoti patika. Vai arī stādu pirkšana interesē un kaut kas tāds? Interesē, bet nevarēja iedomāties, ka var būt tik dārgas, pat 140 eiro viens stādīšu. Nē, tik dārgas nebija domājis. Nu, pa 10-12 varētu nopirkt. Kā skaidro profesionāļi, stāda cenu nosaka gan šķirnes jaunums, gan atsevišķu šķirņu kaprīzums un stāda augšanas ilgums. Peonija ir tas augs, ko nevar vienā gadā izaudzēt vai arī divos. Teiksim tā, iestādot gumu, kādā trešā gadā tu vari dalīt, un tad jau arī dalot nav pārāk daudz, tas nu, 3-4 jaunu stādiņu iznāk. Šobrīd peonijas vairāk kalpo skaistumam, taču ar laiku tās varētu kļūt par sava veida biznesa avotu. Tā interese, kas ir jau cilvēkos un arī audzētājos, kas nu, praktiski mums kā tirgotāji piedalās tikai peonija audzētāji, un viņu arvien vairāk paliek un kolekcijas lielākas, tā kā es teicu, ka ļoti iespējams, ka kādreiz
kādreiz Latvija spēs arī eksportēt peonijas, un tas būs biznes, jo šobrīd arvien vairāk ir audzētāji, un jo vairāk audzētāji, jo vairāk apjoms, jo mēs arī biznesā varam būt spēcīgāki. Šobrīd izcilās smaržas un lielās formu un tipu daudzveidības dēļ Latvijas dārzos un apstādījumos peonijas ir pirmajā desmitniekā pēc popularitātes un ir vienas no iemīļotākajiem krāšņu augiem.